apdraudēta krūts mamogrāfijas skrīninga pieejamība reģionos. Nacionālais veselības dienests pērn mainījis kvalitātes standartus radiologiem, kuri veic krūts mamogrāfijas izmeklējumu aprakstus. Šobrīd līdzšinējais 750 izmeklējumu skaits gadā palielināts līdz 1500, bet daudzām reģionos esošajām medicīnas iestādēm šādus kritērijus īstenot tik īsā laikā nav iespējams. Turpina Īveta komisāra Gorudņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Ar mamogrāfu tiek veikts agrīns krūts vēža diagnostikas izmeklējums. Latvijā tas ir ļoti aktuāls jautājums, jo ik gadu tiek atklāts vairāk kā 1000 jaunu krūts vēža gadījumu. Jaunie kritērija rada bažas, ka izmeklēto sieviešu skaits kļūs vēl mazāks. Es esmu sašutumā par tādu situāciju, kura izveidojās it kā labu gribam. Lai mēs saglabātu sievietes, mēs nedrīkstam pieļaut neviena mamogrāfa zaudējumu, nevienas radioloģijas zaudējumu. Mums jānodrošina tas, lai sievietes labi zinātu par krūtsvēzi, savlaicīgi diagnosticētu un turpinātu dzīvot. Tas noteikti samazinās pieejamību pakalpojumu. Protams, par šo būtu jādomā, ka katram radiologam būtu jābūt lielākam nekā 750 izmeklējumu gadā, bet tas būtu jādara valstiski organizēti. Latvijas radiologa asociācija atbalsta, ka ir jāvienojas par vienotu standartu Eiropā, tomēr norāda, ka šim solim bija jābūt pakāpeniskam. Mūsu pārunās ar Nacionālo veselības dienestu mēs norādījām uz šo problēmu, taču tika pieņemts lēmums jau ievies šos kritērijus jau tagad. Kaut gan mēs kā asociācija pret šo kritēriju iebildām un teicām, ka ir jāparedz ilgāks pārejas periods nekā pašreiz tas bija paredzēts. Nacionālais veselības dienests norāda, ka jaunie kritēriji ieviesti rūpēs par iedzīvotāju interesēm, lai uzlabotu pakalpojumu kvalitāti, un norāda, ka pārejas periods slimnīcām ir noteikts līdz 1. Jūlijam. Pakalpojumu sniegšanas kārtībā ir noteikts, ka līdz 1. Aprīlim viņi var veikt ar esošiem tarifiem, tad no 1. Aprīļa līdz 1. Jūlijam, ja viņi nevar nodrošināt šo nosacījumu izpildi, tad tiks samazināts pakalpojumu sniegšanas tarifs šim iestādēm, un tad ar 1. Jūliju jau visiem būtu jāatbilst šiem nosacījumiem. Medicīnas iestādes norāda, ka viens no NVD piedāvātajiem risinājumiem bija ierosinājums piesaistīt radiologu darbam attālināti, bet realitātē tas nav iespējams, jo darbu stacija komplektācija ir atšķirīga. Izlēmām šo problēmu risināt, un mēs viņu atrisinām tādējādi, ka mēs par radiologu aprakstiem nosaidām ar pakalpojumu, ar citu juridisko iestādi. Finansiāli mēs esam tikai zaudētājos. Reāli mēs sponsorējam šo pakalpojumu, lai viņš būtu pieejams. Turpretī Ogres rajona slimnīca jau ir uzrakstījusi atbildi, ka šādus nosacījumus īstenot nav iespējams, un turpmāk mamogrāfijas izmeklējuma pakalpojumu nodrošinās kā maksas vai ar ģimenes ārsta nosūtījumu. Arī Madonas slimnīca šos kritērijus īstenot nevarēs. Par šo jautājumu vispār nebija ne diskusijas, ne informācijas, un joprojām no notikusi šī diskusija starp NVD un slimnīcām. Reģionālās slimnīcas gaida diskusiju un kopīgu risinājumu meklēšanu, lai katrai sievietei arī reģionā būtu turpmāk pieejams kvalitīvs mamogrāfijas izmeklējums tuvāk savai dzīves vietai. Īveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.